Re, viss ēters ir te! Vadlīnijas, pašnovērtējuma ziņojumi, rīkojumi, noteikumi, protokoli, kārtības, interešu konflikti un vēl. Māra Bērziņa birokrātiskais absurds aizliegtais pienīns ir iedzīvojies uz Nacionālā teātra skatuves Ināras Sluckas režijā. Tas piedāvā ieskatu kāda bērnu dārza bezgalīgajā cīņā ar dokumentu kaudzēm. Uz skatuves izspēlētās situācijas ir atpazīstamas daudziem. Ārkārtīgi komiskā variantā mēs atpazinām paši sevi, ja, bet principā to, ko mēs atpazinām, tas ir nenormāli traģiski. Bet tas jau no laika gala ir aizējis tiem visiem papieru kalniem, ir ļoti bieži aizmirst tas cilvēciņš. Mākslinieks to, kur beidz ministra kabineta noteikumi, tikai es gribētu pateikt, ka šajā gadījumā trakākais ir tas, ka ministru kabineta noteikumi ne tikai nogalina mākslu, bet vispār nogalina jebkādu, vispār iespēju kaut ko vispār darīt. Bērnu dārza vadītāju Sabīni nepārredzamie dokumentu kalni sagrauj, taču kārtības uzraudzītāji un izdomātāji pie šādas dzīves uztveres ir tā pieraduši, ka problēma nemana. Es īstenībā domāju, ka pēc funkcijām gan mūsu departaments naudz neatšķirās no bērndārs funkcijām. Būtībā tāpat kā televīzijas funkcijas neatšķirās no teātra funkcijām. Būtībā pa funkcijām mums ir jādomā visu laiku, kas mums ir funkcijas un kas mēs esam funkcijām. Labā ziņa ir tā, ka pēc funkcijām pamatlīdzekļi no inventāra neatšķirs. Es domāju, ka katrs cilvēks pat aizpildot vai vīde deklarāciju, vai vēl kaut kas. Tā ir papīra gūzma, ka tev jāatbild par visiem, ka tev jāmēģina vispār saprast, ko no tevis grib. Bet es nezinu, kur tas viss rodas. Man liekas, ka tiešām ierēģi dzimst vairāk nekā bērni. Bet vai birokrātisko džungļu pārzinātājiem dzīve ir vienkāršāka nekā tiem, kas uz visu raugās vieglāk? Mūsdienās ir ļoti daudz, par ko noķert kreņķi, ja? bet, ja izdodās par to visu pasmaidīt, par visu to absurdu, un ja mums, teiksim, nāks maicas, ļoti, ļoti ceru, ka arī skatītājiem. Rakstnieks Māris Bērziņš iestudējumu sauc par sava romāna aranžējumu, taču ir iepriecināts par rezultātu, kur saglabāts viss absurda traģikomisms. Es pats varēju smieties par saviem jokiem. Es biju uztraucies kā pirms Latvijas hokeja izlases spēles pasaules čempionātā, jo es tur neko vairs nespēju ietekmēt, es varu tikai uztraukties, bet tas uztraukums ir gandarīts, tā teikt, un ar manuprāt labi rezultāti. Vairāki pirmizrādē sastapties skatītāji un arī aktieri atzina, ka izspēlēt šo stāstu skolotāju streika priekšvakarā ir simboliski, plašākai sabiedrībai atklājot lielo normatīvu apjomu, kas pedagogiem ir ikdiena. Raudzīties uz dzīvi pozitīvi un nenoslīgt direktīvās un regulās novēl arī Aneta Jelšmane-Vilsone, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.